Re! Viss ēters ir te! Saistībā ar saspīlējumu uz robežas ar Baltkrieviju, Latvija, Lietuva un Polija lēmušas tomēr pagaidām nelūgt iedarbināt NATO līguma 4. Pantu, kas parādz alianses dalībvalstu konsultācijas. Tāpēc Eiropas Savienības ārlietu padomes aizsardzības ministru sanāksmes paziņojas mūsu valsts ministrs Ārtis Pabriks. Tikmēr spriedzi uz robežas ar vien ir liela. Jau ziņojām, ka migranti ar akmeņiem, bluķiem, trokšņu granātām apmētojuši Polijas drošības spēkus mēģinot pāraut žogu, lai iekļūtu Eiropas Savienības teritorijā. Ir arī ievainotie, viens esot smagi ievainots. Vairāk mēs jautāsim mūsu kolēģei, Anai Ūdrei. Viņa pat labāk atrodas Polijā. Labrīt, Anna! Labrīt! Labrīt! Vēl viena nakts ir aizvadīta. Saki, kādas ir tās ziņas vai signāli vai nezinu, vērojumi, kas ir tavā rīcībā par to, kā risinās situācija pašlaik? Jā, jūs jau minējāt, ka vakar ir bijuši vairāki incidenti, kuri bijuši arī ievainotie poļu pusē, bet nu, jāsaka, ka tagad vēl ir diezgan agrs, ir stunda atpakaļ, skatoties pēc Latvijas laika, tā kā 6:22 minūtes šeit, un šobrīd mēs vēl neesam saņēmuši nekādas ziņas par to, ka aizvadītajā naktī būtu bijuši kādi incidenti. Parasti ziņas par to, ka ir bijuši mēģinājumi pārkāpt to robežu un ka ir bijuši kādas sadursmes, mēs saņemam dienas otrajā pusē no Polijas robežsardzes, bet šobrīd no Baltkrievijas puses vai no Polijas puses par aizvadīto naktī nekādu tādu ziņu šobrīd nav. Bet informācija jau vakar, es saprotu, bija, ka pašu robežu punktu, kur bija lielākā pulcēšanās, ir migranti pametuši dodoties atpakaļ uz nometni, kas mežā izveidot. Vai tā ir taisnība? Jā, tieši tā vakar, pēc tam, kad dienas laikā tur bija notikuši vairāki incidenti, kurus jūs jau arī pieminējāt, pēc tam migranti savāca savas mantas un devās atpakaļ uz mežu pie žoga, kur iepriekš viņi bija uzbūvējuši nometni. Un likās, ka tur tad arī tiks pavadīta šī aizvadītā nakts. Taču pavisam vēlu vakarā pie šiem cilvēkiem ieradās Baltkrievijas robežsardze un varas struktūra pārstāvji un piedāvāja daļai migrantu tomēr doties uz tādu kā transporta un loģistikas centru, kur viņi varēja pavadīt nakti zem jumta. Un jāsaka, ka šie cilvēki pie robežas bija atradušies 9 dienas zem klājas debesis. Ļoti skaldros apstākļos šeit ir vien nedaudz virs 0 grādu pa dienu, naktīs ir sals un daudziem nav ne cimdu, ne cepuru un tiešām tie apstākļi ir diezgan skaldri, bet nu, daļai tad aizvadīto naktī bija iespēja pavadīt, kā jau es minēju, šajā transporta un loģistikas centrā un viņiem tika piedāvātas segas, pilveni. Un, ja skatāmies arī Baltkrievijas medijos reportēto, jo viņiem ir, principā, gandrīz vienīgajiem pieeja šiem cilvēkiem, un līdz ar to viņi reportē, viņi rāda, ka tika arī sniegta medicīniskā palīdzība šiem cilvēkiem. Tā kā, nu, iespējams, šo cilvēku stāvoklis uzlabosies, jo, piemēram, vakardien sākās ar ziņām un kadriem no robežas, ka šos cilvēkus pilnībā pārstāvušus dažus aizved ar neapliekamās medicīniskās palīdzības mašīnām. Tā kā cerams, vismaz šī nakts būs tādā ziņā pagājusi mierīgāk. Konfrontācija uz robežas, asaru gāzu ūdens metēji no poļu puses, akmeņi, trokšņi granātas, dažādas citas lietas savukārt no bēgļa puses. Ko paši poļi saka par šobrīd notiekošo uz Polijas robežas? Jā, nu, Polijas valdība turpina apgalvot, ka poļi var un spēj un turpinās aizsargāt savu robežu, bet pabraukājot šeit pa pierobežas teritorijām un parunājoties ar vietējām pašvaldībām un vietējiem iedzīvotājiem, viņi apgalvo, ka šobrīd palīdzība būtu nepieciešama tiešām no citām Eiropas Savienības bloka valstīm, jo šī problēma tomēr skar mūs visus un līdz ar to, arī, piemēram, viens no vietējās pašvaldības mēra vietniekiem vakar viņš man apgalvoja, ka šobrīd jāizrāda īpaša solidaritāte ar poļiem un notiekošajiem gan jāseko līdzi, gan arī jāsūta papildus spēki, jo situācija tiešām ir ļoti nopietna. Paldies tev, Anna. Noteikti arī citos ziņu raidījumos dienas gaitā arī turpinot sekot līdzi situācijai Polijā un uz robežas. Skaidīsim arī kādas citas tavas ziņas.